Upe nesavo zoliņu ar visām bitītēm. Upe nesavo zoliņu. Ar svinīgu un simbolisku ozoli iestādīšanu mīlestības graviņā Madonā iezīmēts Latvijas Universitātes simtgades gads. Tā ietveros visā Latvijā tiek organizēti dažādi pasākumi, tostarp izveidota ceļojošā izstāde par Johana Kristofa Brocas devumu Latvijas novatpētniecībā, kas pasākumu ietveros līdztekus universitātes godināšanai simtgadē un zinātniskajiem lasījumiem tika atklāta Madonas noda bibliotēkā. Saistībā ar Latvijas universitātes simtgadi ir daudz dažādu pasākumu visu gadu garumā. Un šajā mēnesī mēs esam šeit Madonā, lai parādītu arī ļoti senu 17. 18. Gadsimta novada pētnieka Brocas izstādi un mēģināt savienot to pētniecību, kas ir bijis 17. 18. Gadsimtā un ko vadošie pētnieki mūsdienās atstātu nākamām paudzēm. Latvijas Universitātes akadēmiskā bibliotēka veic nozīmīgu darbu kolekcijas popularizēšanā, jo Brocas Baltijai veltīto zīmējumu un aprakstu kolekcijas unikalitāte ir daudzpusīgās un visaptarošās vēsturiskās liecības, kurās ar lielu precizitāti attēloti apdzīvoto vietu skati, pilsētu un lauku iedzīvotāji, dažādas tehniskās ierīces, ģerboņi, zīmogi un monētas. Paši oriģināli glabājās Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotekā, rokrakstu un reto grāmatu nodaļā seifā, tie 3000 zīmējumi atsevišķās grāmatās iesieti, bet tas ir vienīgais eksemplārs oriģināls pasaulē. Šeit ir atlases veidā kaut kas no dažādām vietām, bet īstenībā tie ir ļoti skrupulozi zīmēti dabas skati, arhitektūra, cilvēki, tautības, medaļas, zīmogi, ļoti, ļoti plašs diapazons. Un jāsaka, ka Broce strādāja kā zīmēšanas skolotājs, bet viņš ir patiešām etnogrāfs un novadpētnieks ar lielo burtu. Latvijas universitātes krājumā ir vairākas īpašvērtīgas kolekcijas, taču Brocas Livonijas zīmējumi un apraksti, kas tapuši 18. un 19. Gadsimtā, ir viens no lielākajiem universitātes dārgumiem, kas šobrīd arī digitalizētā veidā izmantojami novadpētniecības darbā. Tā ir pieprasītākā kolekcija arī ārzemnieku vidū. Latvijā apģērbu pētniecībā Kristofa Brocas zīmējumi tiek izmantot ļoti daudz. Es esmu tikai viena no daudziem pētniekiem. Kāpēc tas tik būtu? Tāpēc, ka Johana Kristofa Brocas zīmējumi ir dokumentāls avots par sava laika apģērbu, kas tiek rādīts kopainā ar laikmetu, kur netiek šķirota kāda atsevišķa sabiedrības grupa, kas rāda gan sabiedrību kopumā, gan to vidi. Turklāt tas ir dokumentāli diezgan precīzs, ko liecina rakstīti avoti, kuri nav saistīti ar šiem zīmējumiem. Protams, kā jebkuru avotu, arī šo avotu ir jāizmanto kritiski, jo katrā avota ir atrodamas savas kļūdas, bet tāda jau ir tā mūsu pētniecība. Jāpiebilst, ka līdz šim izstāde bijusi skatāma 15 valstu 40 pilsētās. Šogad to iespējams aplūkot arī 8 Latvijas vietās, tur, kur izveidotas Latvijas universitātes filiālis. Nākamēnes ceļojošā izstāde tiks eksponēta Tukumā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.